Re, viss ēters ir te! Pavisam drīz Varšavā sāksies startautisks labdarības koncerta maratons Save Ukraine Stop War, tā izrādot atbalstu Ukrainai. Koncertā piedalīsies mākslinieki no visas pasaules, to skaitā Imagine Dragons, Nothing But Thieves, Fatboy Slim, Craigs Davids, Eirovīzijas uzvarētājs Salvadors Sobrals un Neta, arī mākslinieki no Ukrainas un daudzi citi, bet Latviju šajā koncertā pārstāvēs Katrīna Gupala un draugi, kā arī grupa Prāta Vētra. Bet Varšavā, kur šī koncerta galvenā skatu. Šobrīd atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Inas Razdiņa un Ainis Kupčs. Sveika, Inā, prieks tev redzēt šādos apstākļos, kurās apulcējušies tik daudz cilvēku. Tu jau esi cilvēku ieskauta. Saki, kāds ir noskaņojums pirms šī koncerta? Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Tiešām šeit Varšavā, kā jūs dzirdat, atmosfēra, komentārs, neprese, cilvēki. Plūst ar vien vairāk mēs šobrīd atrodamies Varšavas kultūras un zinātnes pils pagalmā, kur notiks tātad šī koncerta skatīšanās uz lielā ekrāna. Jūs redzat, kā te jau viņojas Ukrainas karogu jūra, ir plakāti pret karu un šeit ir gan poļi, gan arī ukraiņi, kur šobrīd tveras no kara Polijā un šeit galvaspilsētā Varšavā. Un, piemēram, šeit mēs to redzēsim, ir telts, kurā Kaķa, kas ir no Kijevas, kopā ar draudzenēm tirgo tēkreklus, kuri visi ienākumi tiks ziedoti Ukrainas armijai. Kaķa pastāstīja, ka, piemēram, šeit bija daudz vairāk domāts krekliņu un daudz lielāku produkciju, bet vakar ir sākusies bombardēšana pie Kijevas un tāpēc nav varējuši tos atvest. Bet tepat netālu atrodas starp citu Varšavas centrālā dzelzceļa stacija, kurā katru dienu iebrauc simtiem un pat tūkstošiem Ukrainas bēgļi. Mēs tur paši pirms īsa brīža bijām, runājām ar cilvēkiem, šie stāsti ir skaudri un šausmīgi. Un tāpēc šis koncerts šajā brīdī ir veltījums gan viņiem, gan visiem Ukraiņiem visā pasaulē, kuri šobrīd atrodas gan kara plosītajā zemē, gan arī citur, kuri pārdzīvo. Un man liekas, ka tieši Polija ir īstā vieta, kur tam notikt, jo Poļi šobrīd uzņem vairāk nekā 2 miljonus Ukraiņas bēgļu, redz šīs karas šausmas caur viņu stāstiem, un tāpēc arī šodien par to visu ar dziesmu pastāstīs tālāk pasaulē.